Nu, sveiki! Es tagad parādīšu, kā es montēju video YouTube. Tā kā man tagad ir ātrs internets, es no uzreiz augšu plādēju video pilnu apjomu un nepārkodēju. Kad es pārkodēju, man bija apjoms, man bija modēms un bija ļoti limitēts apjoms. Tagad es vairs es to nenodabas. Viss, ka, ja es kādu 20 gigabaitus nofilmēju, 20 gigabaitus esot uz YouTube, ne, bez problēmām. Pirmīt es teicu samontēju Liepājas dzimšanas dienas snikputins ar vētru, kas šodien bija. Ja viņš te patās var teikt, ka šitas video saliek kopā, ja viņš man tagad apstrādājās. Un principā tos, kas apstrādājas video, es uzreiz dzēšu ārā, lai nemaiz gaisu. Es uzreiz, jo viņi man tur nesanāks, ne, bijuši gadiem, kad nesanāk video. Ir bijuši gadiem, kad nesanāk video. Un es dabu, un viņi saka, kā saka, pa jaunu, lai augšu plādā. Darbība. Dzēst. Jā, un dzēst. Un man ir tagad plāns, vienkārši, ka man ir čirdavikuma pilmei. Es gribēju viņu uztaisīt daudzās valodās, bet es domāju, no ko es taču neiešu, taču te man tur te būs man jāgriež daudz ārā, principā tas būs video būs garš. Un te man ir, kur ir, kur miklu, ok, skaidri viena pusē ir. Nu labi, mēģināsim. Tā, vajag izveidot. Video redaktors. Es tā man ir bloķēts flash, es vienkārši izpildīt šai reizē. Bet principā, ja man daudz video vajag, jā, tiešreiz uzrakstām. Pašgatavot. Šeit. Pelmiņa. Čipika pelmiņa. Un tagad tā. Nu, ko es pateikšu? Pirmais, kas ir, ko es esmu jau, nu, ilgā laika posmā, ko es esmu iepriekš video jau teicu, kad es esmu iemācījies šeit video montēt no beigā. Viņam autoplay. Autoplay, un principā, ja es negribu to autoplay, tad es laišu neizslēdzu, un es lieku, un tas autoplay nestrādā. Mēs vienkārši pieliekam, un viņš sāk saskaņot uzreiz, jā. Es te pietu pannu. Nogriezis esmu. Nu, tas stabilizēt neko nevajag, jo kamera atrodas statiskā iekšā. Atpiešanā. Tā, labi, tas tā varētu būt. Nu, pirmkārt, jau uzlikst kaut kādā, kurā datumā tas bijis, es vairs aizmirsis jau esmu. Nekam tas bija 13. Vēkšanā tas bija. Tā, davai. Nāra, punkts, vai, labi, spēt, ok, guz es trukstīs esmu, spēt, ko, man tā, redzams, kad bija 13. 03. 50 atpakaļ, 2016, bija vairāk 13. Kāds vispār tas ir. Tā, mēs viņu liekam tā, man šitas ir, ka es nevaru izdomāt, kadā ka to neesi, šit liek šitā. O, ļoti maz. Un tas ir tāds ļoti maz, tas tikai, nu, ikšot, mēs liekam 4 sekundes. Uzliekam šitos pārklāšanās, efektiņas pārklāšanās, nu, tā, lai es, nu, ikšot.
Tas to, ka viņš to uzreiz. Un šito viss. Tā tas ir. Protams, tad liekas nākamais video. Pēc numura 35. Ok, mēs teikam uzreiz iekšā. Viņš reiz automatiski atskaņojas. Ok. Mēs 5 sekundes liekam šito. 5 sekundes šito mēs liekam. Vienkārši viņš tā ir labāk likt, jo mēs te jau teiksim. Mēs uzreiz efektiņus uzliekam, pārklājam. Oi. Nav piemēram pār. Mēs zinām, nav piemēram. Ai, tā pa daudz vienkārši tev. Gan tas iztīsies pagaidu. Es vienkārši, varu kā montēt. Bet es nekās te. Viss tas laiks, tas brazdiņas minūtes, 9 minūtes arī visus tos pelviņus arī izcept. Tas ir, es domāju, ka tur, nevar. Tur nav garā skala, nav. Vienīgais, kas trūkums, ka nav garā skala. Un, te lai tur pārēj redzēt, tur. Šitie nekas nebūs īpaši redzams. Te būs, tas tuvākos, vajadzētu būt tur. Tas ir 4, 5, 6. Vajag, ja būtu tagad. Pagaidām, es šitos nebaz nepamanīju, ka pārgāju. Labi, līdzies video. Es domāju, ka šis video liekas, tad bija kaut kāds, bet labi, lai viņš tur ir. Tā. 52. 52. Čebrieku cepu. Es jau esmu aizmirsis, kas tur bijis. Nu, cik 50 atpakaļ. Ok, mēs tagad liekam šito. Nu, vajag kā spiest virsū to plusiņu, bet tas beigās uzreiz iet. Plusiņu iet. Plusiņu var tikai. Tā. Nu, mēs tagad tā. 50 minūtes. 50. Dedzēt bišķi pagriezt. Labi, es tas skaisti runāju, lai paliek. Manī bieži virtīgi slinkams ir kaut ko griezt. Jo es kaut ko pasaku, varbūt tas būtiski. Pēc tam vajag, ka tas nebūtisks. Garams te būs ļoti garš video. Kas tas pa vidu bija? Znaš, kamēr tam līdzīgi. Šis palika kaut kāda dzelža. Vāks, bija dzelža vāks virsū stāvēja. Melns iediek, slapš vāks un palika melns. Viss tāds, viss kas ir. Kas tad? Tas ir to virs. Viss pa labi iztausi. Kāda vai? Man jau patīk. Man jau patīk, ja paskatīties, kā es strādāju, man jau patīk. Baigi labi. Es vienkārši, es pa saviem jūsmēm ir brīdis. Ka man ir, tas ir 40, 40 metotais.
Okay. Ilikšu tādu video. Labi, to mēs atstāsim, mēs ne, to, tā. Te mēs to pānu, nē, šito mēs liekam uzreiz. Tā pauze, tā bija. Tā ir viena diena pagājusi, var teikt. Pēpiešā diena. 47. video. 46. Tas ir čebreks, tas čebreks pie mums izcep, jā, pie mums čebreks izcep. Tas bija nakts jau bija, tas bija, nu tas bija jau. Un tas tā pauze, tā, tas rīts, var teikt. Tas no rīta, tas tur taisa. Pagaidi, jāpastās, pagaidi, tas bija svētdienas taisīt, pagaidi, man ir katru. Tas bija. Bija, tipsa, jā, svētdien bija, es, tipsa, martā tur taisītos, jā, tipsa, tas bija svētdien. Tā, tas ļoti garš video. Cik tas ir? Vesels 50 minūtes. Nezinu, kas to skatīsies tik ilgi, jā. Nu, tu nezinu, kas skatīsies tik ilgi video. Nu, es domāju, ka neviens nestīsies. Tik ilgi garu video neviens nestīsies. Nu, ja kāds trakais skatās tik garas video, nu, protams, no šitā video es viņu cīlieku. Un, ja gribēs, var samontēt ļoti īsu video. Pa 30 sekundēm, bet no šitā tu ieliek iekšā, no šitā es varu samontēt. Atteikt visu kadres, tur jāstāst, jāatzīmē, kur, no kur kad, līdz kuram kadram, un tad var samontēt, jā. Bet, nu, tagad tu, es tagad rakstu šito arī te, kā es taisu video montēju, un pastāst, ka montēt kadriņas te ārā, tam ir tas, nu, ļoti darbietilpīgs darbs, ļoti darbietilpīgs. Tagad jau es patērēšu, nu, pusstundi, jā, mēs to vienkārši video saliku. Ja gaidā man pusdienu jāsēš, nu, pusdienu, nu, tikai prieku pēc. Ā, mēs tagad tā. Tā viss raksts, mēs. Ā, man bija, man kaut ko video bija, video, man bija, nē, man bija file open, tā mēs, man kaut ko bija dokumenti, tā, šie lielu lampas, filmi, oh, filmi, es jau biju sagatavojis tekstu kaut kādu, roka darbs, man davai mums šitās roka darbs. Šito neesmu iztulkojis vēl. Devai mēs iztulkosim. Ā, devai mēs šito mēs viss saliksim iekšā. Devai roku darbs ir pējām. Ctrl V. Roku darbs. Nu, bet devai mēs tā standarta. Es man vienkārši man nav laika. Nesmuk. Roku darbs nesmuk iztāsi kā. Uš nerebot, nu, ļoti, ļoti maz. Davai, piņasim, ja piņasim grib kādu efektu, uztaisīt piņasim. Uztaisam vienu šitādu, roku darbs, pēc tam mēs, liekam, nākamais virsraksts. Kopējam to pašu tekstu tikšu. Ļoti maz, ļoti maz viņš bija, nē, ļoti maz viņš bija, ļoti atlāc. Arī, galvenais, ka tās krāsas viss sapas ir ieliek ikšā. Ok, tagad mēs tā, mēs tagad šitam mēs ikšā, šitam mēs ikšā. Ok. Vai, nepareizi. Ctrl V. Gribēju šitā tagad izdarīt. Ok, roku darbs. Ok, nākamais. Un tā, detu, ka man vajag kaut kāds efekts ir taisīt tā. Ok.
To viens, tad mēs paējam. Vienkārši kā var, tu var jau krāsēm, krāsām pārējais kaut kāds taisīt. Mēs, mēs varam uzsākt uztaisīt tā, bet tas ir tāds. Iekš ir tāds. Mas, un. Ok. Un. Pēdējais. Un tur vēl. Ļoti mas. Mēs varam. Rūk depniši tā liekam iekšā. Un te mēs. Un te mēs. Tu mēs iekšā te vienu. Ok. Piņas ir šitādi. Te jogat. Ļoti mas. Krāsa tāda. Cetās, iekšām. Nu, kā mēs te taisām? Efektiņus. Pārē pārklāšanās. Vai? Te nu būs. Te būs variants tāds. Te būs sekunde. Sekunde. Te ir sekunde. Vien, nu, kas ir? Neiet. Davai, mēs un vēl. Un, nē, nē, nav labs. Un tā, mēs vēl reiz. Un te iekšā, te iekšā. Un te mēs ieliekam vēl trešo. Nāda. Tagad tā, man vajadzētu nokmais, tad vajadzētu tā te vajadzētu tā, ko mēs te ir tā bildu teksts čibreki čibreku pilmiņu kopi, ok čibreku pilmiņu mēs ilgsim priekšā čibreki pilmiņu viņusim ilgsim krāsā. Bet tu kādu skaistu. Kaišu palāk. Nesmuki stāsts, nesmuki. Skādu foniņu būs zil, gaišu zil. Iztās šausmīgi stāsts. Iztās šausmīgi. Kurētu būt tāds smuka smilšu krāsts. Gaļi, lai būtu. Labi, tad mēs tā. Brieši ir. Vai tur grieva burtas nav? Arbo? Nav? Arielis? Un uzliksim ļoti vidējas masas lietā. Čibrek, nu tā. Čibrek pilmiņa. Bold. Čibrek pilmiņa. Ok, un te mēs liekam kaut kā tikšā. 4 iekšā, 4 sekundes, 5 sekundes, 4 pilmiņa, kāpēc man, es nezinu, kāpēc man šitas ir, blin, variants tāds, mēs ilgam 4 minūtes. 4. Nē, nē, nē. Tas paši 2 ieliek.
2 minūtes, 2 sekundes. Nu, es nezinu, kāpēc man šis man negriežas. Ok. Nu, kāpēc viņš man, nu, blien, nabi. Jocīgi. Man, principā, blien. Tā. Ko es, kāpēc man tās sekundes tur? Viens, divas. Domāju, mēs četras liekam tur visu. Četras liekam. 4,2. 4,2. 4,2. Jo automāts liekas 2 sekundes, liekas. 4,2. Pēc man tur vienkārši liekas, kas tur uzlikās, ir sūdīgs variants. 4,2. Vai kur 4,2, vai kur 4,2, un šis ir 4,2. 4,2. 4,2. 4,2. Ok. Tā. Un vajag pārklāšanās tā. 2 sekundes, 2 sekundes, visu 2 sekundes iet. 2 sekundes, un tur 2 sekundes. Davai, kā tagad izstās. Neiet man tas video. Tā. Galvenais tā, izveidi iekšā. Piņemsim, ja vajag kaut ko startētais, piņemsim. Nu. Internets neiet. Nu, kaut kas pakarēs ar internetu. Ai. Tiešām neiet. Pirmīt kaut kas notika ar internetu. Un, ko mēs varētu teikt. Internets iet. YouTube neiet. Man... Es redzēju vienu klipu pirms nedēļas, kur viens Džeks Bogers, kas būs, ja YouTube vairs nebūs? Un man tas kā pareģojums. Es viņus pēc uzskatu, ka drīz YouTube var nebūt. Vienkārši atslēgties un nebūt vairāk. Es jau esmu kā kopiju uztaisījis, esmu visam, nu, kopijas sataisījis. Nu, vienam tikai sētamies, nu, vienam, nu, pirms 3 mēnešiem uztaisīju kopiju. Nu, kas ir, tas ir neiet tas internets. Labi, ir tā. Un līdz, doju, mēs iziem ārā. Variants tāds. Kaut kas bija pakārējies. Mūzikas politika. Tā, audio bibliotēka. Piņemsim, man vajag ilgums tagad vajag. Ilgums mazāk 30 sekundēm. Žandrs. Un kino mūzika vēl vajag. Ko mēs varētu tādu iekšā. Pa brīvi, kas mums te ir. Drūma. Nu, kā viņi tīsti klausīsies. Vējā derēs. Ko pēt? Mēs tagad video rektivu pa jaunu startējām. Un viņam jābūt visam, jābūt. Viņš te ir. Neko viņš te ir. Ja man nekur redzēt, ne, tas nav izlabojies. Man pa jaunu būs jātais, kaut kas pakārās. Un es pieliku mūziku. Tie, ko mēs mūziku pieliekam, es vienkārši iekapēju. Lieku pāste, ielīmē. Tā man vieglāk atrast visādu mūziku atrast ir. 20 sekundes. Ok. Sāk man vienkārši.
Te man ir uzreiz checkmode 2. Redziet, nu, kad flash nav, piņasmu, kad es flash pārstāju, vieglāk ir, viņš nesāk atskaņot un vieglāk ir strādāt. Vieglāk ir strādāt. Tā, cik tur ir. Checkmode 2. Tā, mēs šito ņemam ārā. Tā, un 4.2. 4.2. 4.2. Ir. Šikā vēl nerāda, bet nu, un kur mums te efekts, pārējaisim šo pārklāšanu. Jo, ir. Ok. Kudīt. Nu, pastīst, pēc tā saizies. Tā bišķi kļļāk bijosi vēlreiz. Vēlreiz. Un šitādā stilā. Tā, tagad mēs visiem pārēsatēsam vēl. Tā, tur pārē, tur pārē, tur pārē, pārē, tā, tā. Tā, man visam pārējais ir. Pārējais, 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 pārējais. Tikai ir pārējais visiem video. Varētu būt pietikt. Un tik garīgi vispasākumi. 49 minūtes, nu tas ir ļoti garš video. Paškatavo čepļek tā, nu kas mums to video ir. Es jau gribēju ir kā rakstīt vēl te, kur kvīši mīlt ūdens, un gribēju visu biju tūkot, bet es domāju, nu tas iztiks bez šitā. Iztiks bez šitā. Te vienkārši, te, nu tur, nekādīt, nekādīt, nu iztiks visu pasākumu. Tas bija viss. Kas bija, nu, tas ir, protams, šito. Un izveidot videoklipu. Izveidot videoklipu. Un tad jūs bijāt zināt, cik tas ilgi prasa laika. Nu, izveidot. Nu. Viņš tikai divreiz būs uztaisījis. Man dažreiz šitās piespiešu divreiz, man divreiz uztais videoklipu uztais. Pastiestamies. Man šitā bijuši divreiz, nu divreiz nesanāk, tas dabūtu pārtecīt, nē, vienreiz. Kur čeiz man ir tā, dojamies ar ģēm. Kas te ir? Kas te mums te ir? Un te mēs tās nepotenci vētru. Un nu tā. Nepotens ar vētru. Nu jā, es šoreiz esmu, nu... Pavīd webkameras stāsts.
Pa vidu stāsts. Pie. Web. Ok, tūkstam privāts. Publisks. Pievienot Liepāju, ka mums ir Liepāju. Publicē. Blin. Blin. Tur ir. Viss ir. Jā. Nā, ielikt. Pusipu sveiši. Ok. Es domāju, ka tas bija viss. Žāk, ka tikai man vajadzētu pielāgot sikti, jā, vajadzētu, nu, kaut kā vērts kadri vajadzētu paņemt. Bet, nu... Ā, kas šito pilksi? Labi, ar to mēs beigsim.